Šobrīd galvenā trenera Kaspara Dumpi vadībā lielākais akcents tiek likts uz spēku un ātrumvigrinājumiem. Divas reizes nedēļā tiek strādāts ar izstārta estakādē. Pieaugušo izlasē ir divas jaunas sejas. Junior līmenī ir lieliski startējušie brāls un māsa Kristers un Kendija Apariodi. Kristers sagādā gan lielu konkurenci vīriešu starpā, jo līdz ar viņu iesaistīšanos nacionālajai izlasē ir jau 5 sportisti. Ja Kristers labi startēs pirmajā posmā Vinterbergā, tad viņš var izcīnīt vietu komandā, kas dosies uz posmiem Ziemeļamerikā. Tikai pozitīvi, dzen uz priekšu. Nu, nav laiks atpūsties, visu laiku kaut kas jādomā, jāveido ir. Un katrs grib būt pirmais, un tad viens otrs sanāk, kad mākslīgi dzen uz priekšu. Tas Latvijā ilgu laiku pietrūka, tad tagad var izbaudīt. Dāmu vidū tik liels konkurences nav. Neapšaubām līderi ir pieredzējusi Elīze Cauce, tad nāk Ula Zirni un arī nacionālās izlases debitante Kendija Apariode. Viņai šī būs pirmā sezona pieaugušo vidū. Nu, mans mērķis ir, protams, kvalificēties visiem posmiem. Nu, es domāju, tas nebūs tāds grūtākais mērķis. Protams, nostartēt pēc iespējas labāk. Un tā. Nākamgad arī mans mērķis, protams, ir olimpiskās spēlēm kvalificēties. Jauns papildinājums pieaugušo vidū ir arī divnieku konkurence. Sev augstākajā līmenī pierādīt šo sezonu mēģinās jaunie Kristens Putins un Imants Marcinkevičs. Novembra sākumā Kamaniņa braucēji trenēsies vairākās Vācijas trasēs, savukārt pirmais posms novembra beigās norisināsies Vinterbergā.